Re! Viss ēters ir te! Rīgas Ukraiņu vidusskolā šodien mācības sākuši bērni, kas aizbēguši no kara Ukrainā. Uzņemts esot iespējami lielākais audzēkņu skaits, ko skola varēja atļauties, rēķinoties, ka pašvaldība tai piešķirs papildu telpas. Latviešiem skolāniem ir droša vieta, kur uzturēties, mācīties, draudzēties. Šāds vēstījums šodien izskanēja īpaši šiem skolāniem veltītā pasākumā. Bet cik gatava ir Latvijas izglītības sistēma skolēnu pieplūdumam no Ukrainas? Par to Vita Anstrete. Rīgas Ukraiņu vidusskola ir vienīgā visā Latvijā, kurā skolotāji runā un saprot ukraiņu valodu. Tāpēc arī likumsakarīgi šajā skolā visvairāk uzņemto skolēnu no Ukrainas kopā 128. Ja pilna skolas aktu zāle. Uz skolas direktoras aicinājumu kājās piecelties bērniem, kas pēdējo nedēļu laikā atbraukuši no Ukrainas, vien mazākums palika sēžam. Domi skolai apsolījusi papildu telpas. Ļoti forša skola, ļoti visi atsaucīgi. Man te ļoti patīk. Šeit ir ļoti forša skolotāja un mani šeit ļoti labi uzņēma. Klasē esat daudz no Ukrainas? Tā. Jā, mēs esam daudz. Šodien šiem bērniem un jaunajiem 10 skolotāju palīgiem, kas ieradušies no Ukrainas, sarīkots īpašs svinīgais pasākums. Skanēja Latvijas valsts himna, Ukrainas valsts himna un Rīgas Ukraiņu vidusskolas himna. Bet pēc tam jādodas uz stundām. Šai klasē notiek Ukraiņu valodas un literatūras stunda. Un, kad skolotāji lūdz pacelt rokas un iepazīstināt ar sevi, izrādās, ka arī šeit gandrīz visi ir no Ukrainas. Katrā klasē vidēji 13 jauni skolēni. Viennozīmīgi, ka tas ir jebkuras Latvijas skolas skolotāja liels izaicinājums. Šāda mēroga pieredze, vienlaikus uzņemot tik daudzus citas valsts skolēnus un viņus mācot, līdz šim nav vēl nevienai skolai, viņi saka. Protams, ka viņi ir interesēti, viņi ir motivēti, viņi skatās tādām lielām acīm un cenšas visu saprast. Bērni ir no dažādām Ukrainas pilsētām, kas ir izbraukuši no turienes pat apkārt bombardējot, ja, izbraukuši tādos mirkļos. Ja. Un vēl grūtāk būs pārējām mācību iestādēm, kurās ukraiņu valodā nerunā. Un rodas jautājums, cik gatava ir Latvijas izglītības sistēma. Mūsu izglītības sistēma ir spējīga pielāgoties jaunai situācijai. Ukraiņu bērni ir jāintegrē latviešu skolās, viņiem jāmāc latviešu valodu ir. Lai šeit viņi varētu pilnvērtīgi apgūt visu to, ko arī mūsu bērni apgūst. Un mūsu izglītības sistēma ir to spējīga. Vita Anstrete, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.